Mēs esam uzņēmumu sakarā vadītāji un arī dibinātāji, bet nu, ne juridiskie, bet prāta dibinātāji. Un mēs gribētu šodien pastāstīt uz konkrētu piemēru uz šī uzņēmuma, kāpēc ir svarīgi komunicēt, kāpēc ir svarīgi komunicēt ar ārējo vidi, iekšējo vidi, kāpēc tas ir jāplāno un kas no tā viss ir iznācis, ko mēs jau darām kādus 9 gadus pēc pārtraukuma. Varbūt tādu slaidu izskatīsies pēc reklāmas, bet goda vārds, mēs tā nebijām to domājuši, ņemiet vērā no tās teorijas vairāk. Tāpēc mēs sāksim ar tādu ieskatu, kas ir uzņēmums, tad būs teorija, tad būs dažas pieejas uzņēmēja darbības vadīšanā no mūsu skatu viedokļa, un beigās mēs stāstīsim ar konkrētiem piemēriem, kas no tā ir iznācis. Paskatījāmies internetā, tās definīcijas bija ļoti daudz. Bija kaut kādas 25 teorijas par komunikāciju, un tas saraksts vēl turpinājās, kas tas tāds ir un tā tālāk, bet mums ļoti iepatikās šī te Goodman frāze, ka komunikācija ir vairāk māksla nekā zināt. Attīstības valsts aģentūra nodarbojās ar pēc būtības turisma produkta marketingu. Tātad mūsu uzdevums ir apzināt, noformēt un saprast, kas ir mūsu turisma produkts. Attiecīgi to sapakot, nu, marketingu izpratnē runājot, sasegmentēt un attiecīgi virzīt tajos tirgos, kurus mēs uzskatām par nepieciešamiem un interesantiem un ar augstu potenciālu. Galvenais mērķis ir izstāstīt par šī te procesa pamatprincipiem, par galvenajiem, teiksim, identificējošiem elementiem, par normatīvo regulējumu, apskatīt praksi, kā tas notiek, un kā lai nošķir šo te valsts pārvaldes uzdevumu deleģēšanu kā procesu no citiem, it kā līdzīgiem, bet tomēr juridiski. Citiem procesiem, lai to varētu pareizi piemērot. Jūs paši nonāksiet pie secinājuma, kas ir labi, slikti vai savādāk. Mazs vidējs liels bizneses un kādā veidā īstenībā sākt, lai gala rezultātā jūsu centieni vienmēr būtu nu, tā kā pa straumi iet. Ja. Nedod Dievs vienā jaukā brīdī ļoti citī gaidēt pēc straumu, tad tas darbiņš, ko jūs darīsiet, ir ļoti, ļoti smags, bet tā rezultāta ir salīdzinoši niecīga. Nu, es ceru, ka augstskola turība, tā teikt, līdz ar mani uzstāšanos arī tā skaitā pastāstīs, ka viņi ne tikai dod teorētiskas zināšanas, ko es esmu uzrakstījis, bet tie ir praktiski, tā teikt, cilvēki, kas reāli ir biznesā un nevis konsultantu biznesā tikai, bet tie, kas reāli, tā teikt, nodarbojās ar nu, to darījumu slēgšanu. Konkrēti, es pats esmu biznesā, ko varētu nosaukt par IKT, jeb informācija komunikācija tehnoloģija. Thank you.